Esiet sveicināti Latelekom Rīgas maratona oficiālajā un pasaulē pirmajā un vienīgajā specializētajā maratona televīzijas kanālā. Mans sauc Edgars Buļs, es būšu šī kanāla vadītājs, jeb kā moderni teikt, moderators. Ja es pirms pāris gadiem jums teiktu, ka mobilajā telefonā jūs varētu ievadīt kādu konkrētu skrējēju numuru, noskaidrot, kurā brīdī, kurā vietā jūsu draugs ir trasē, vai es jums teiktu, ka mobilajā telefonā jūs varēsiet ierunāt īpašu sveicienu savam draugam, un šis konkrētais skrējējs trasē šo sveicienu dzirdēs uz lieliem ekrāniem, vai es jums teiktu, ka ir izstrādāta īpaša platforma, uz kuras sparot tikai pāris soļus, dažminūšu laikā speciālists jums noteiks perfektu diagnozi. Cik gatavs jūsu pēdas ir skriešanai vai ko vajadzētu uzlabot, jūs visticamāk man neticētu. Bet šodien, domājams, jūs man ticiet. Jo šodien sports, un ne tikai sports, bet visu dzīvi kopumā nav iedomājama bez modernajām tehnoloģijām. Un it īpaši skriešanā pēdējos gados tehnoloģiskais pienesums ir jo īpaši liels. Tā kā līdz Latelekom Rīgas maratonam palikuši vien pāris dienas, un šīs dienas tēma – skriešana un tehnoloģijas. Un šodien mums šai tēmai ir ļoti atbilstoši un īpaši viesi. Ļaujiet man ar tiem iepazīstināt. Kelī Gabrilovič, Latelekom komercdirektora, ir uz tu ar skriešanu, ar pusmaratoniem un jau, cik es dzirdēju, arī ar maratoniem. Savu spēku skriešanā ir izmēģinājis ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Labvakar, Kelī. Labvakar. Zandra Rešetins Zariņa, fitness treneri, kaislīgi skrējēji, konsultē un sagatavo cilvēkus maratonam. Pat arī ir skrējusi maratons ne tikai Latvijā, bet arī Ņujorkā un Parīzē. Labvakar, Zandra. Labvakar. Raimonds Soparks, veikala 42 km 195 metri līdz īpašnieks, tātad maratona trases. Maratona trases ir veikala nosaukumā, varam saprast apmēram, par ko šis veikals varētu būt. Skriešanas ekipējuma eksperts un viens no zinošākajiem cilvēkiem par tā sauktajiem gadžetiem, ko šodien iesaka izmantot tik vienam skrējējam. Protams, pats arī aktīvs skrējējs, noskrējis jau 28 pusmaratons un 2 maratons Ņujorkā un Berlīnē. Viss cieņi, Raimond, es esmu noskrējis tikai 2 pusmaratons pats. Un Darja Ņesteroviča, veselības centra 4 pēdu centra tehniskā ortopēde, perfekti pārzina šo unikālo un skrējiem ļoti noderīgo gaitas analīzes platformu. Labvakar, Darja! Kā jūs redzat, kā ir mainījušies sportistu panākumi? Vai šīs visas modernās tehnoloģijas, gadžeti, aplikācijas veicina disciplīnu un patiešām skrēja uzlabo savus rezultātus? Es domāju, ka lielai daļai veicina, jo cilvēks sāk skriet arvien vairāk, mums tas mūža garums pagarinās, jā, statistika ir pozitīva tajā virzienā pēdējo 30 gadu laikā, tur ir diezgan liels progress. Nu, kaut kas jādarīt tā garā mūža laikā, nu, skriet ir baigi forši, jā, jo to gan to, gan to mūžu pagarina, gan teiksim, to aizpild kaut kā laiku un faktiski jūties ļoti labi. Un, noteikti tāds, nu, skola man riebās skriet agrāk. Es to visiem stāstu. Man skola riebās skriet. Es tāpēc aizgāju uz riteņbraukšanu, pēc tam es ar šķēpešanu nodarbojos, teiksim, ne tikai ne to garo skriešanu, jo skolā bija bišķiņ atsist apetīt pret to. Iespējams, ka tā tagad ir vēl cilvēkiem, bet, nu, pienāk kaut kāds brīdis, ka kaut kas mainās un daudzi skrien un tā. Motivē. Šie visas šīs lietas noteikti motivē, jo ir šīs aplikācijas, kuras tiešām atgādina. Šīs aplikācijas, jā. Tu redzi, tev viens draugs skrien, otrs draugs trešais. Viņš skrien labāk. Tas arī var skriet. Tas ir viens, jā. Otrs, ka tev tam dienas režīmam pat seko, ja, ka tev dod signālus, ka vecīti pietiek sēdēt pie kompjūtera, jāiet ir paskriet. Ja, ir arī jau tāds. Ja. Tā motivējošā noteikti ir liela, un kas pavisam noteikti motivē, tu sāc, tu noskrien savu pirmo kaut kādu distanci, ja, un tad tu pēc kaut kāda laika noskrien atkal, un tas progress ir, jo tu trenējies, un īpaši sākumā tev progress ir dabūt diezgan labi, ja? Diezgan strauji viņš nāk klāt. Un tad katram ir kaut kāds periods, kad iestājās, kad ir jau katra minūte arvien grūtāk nāk nost. Tagad tas pavisam noteikti motivē. Otrs, ka palīdz, teiksim, sekotam savai veselībai tieši treniņu laikā un neļauj pārtrenēties. Nu, tas ir tas svarīgais. Tas pats pulsometrs, kā es saku, pulsometrs faktiski viņš neļauj pārtrenēties. Raimond, es tās skatos, jūs esat ļoti nopietni sagatavojies šim vakaram. Šai pārraidē varbūt pastāstiet, jūs esat paņēmis līdzi vairākus gadžetus. Varbūt izstāstiet, kas jums šodien ir līdzi un ieskicējiet jau pāris lietas. Nu, līdz ir tātad viss tāds populārākais gadžets skriešanā ir tā saucamie pulsometri. Ja, tam es esmu paņēmis līdz vairākus, teiksim, vairākus paraudziņus, lai parādītu, ka ir ļoti liela dažādība ne tikai taisa iespējās, to gadžeta iespējās, bet nu, arī cenas, protams, viņos atšķirās, un tad tas biežākais jautājums ir, ar ko tad atšķirās un tā. Nu,
Pamatā jau nosaukums pulsometrs ir skaidrs. Tātad, tas viens no svarīgākajiem parametriem, ko skrējiem tā kā būtu jāmēra tādā zināmā gatavības periodā, ir puls, kurš ir diezgan, nu, neteiksim tāds vienīgais un pavisam, kā lai saka, unikālais rādītājs, bet viens no tādiem svarīgiem rādītājiem, kas rāda pa mūsu veselību, teiksim, un pa mūsu kā lai saka, iespējām un iespējām un varēšanu, teiksim, trenēties dažādos līmeņos, jo skriešana nav tikai vienmuļu lēna, skriešana kaut kādu konkrētu laiku. Ja? Skriešana, teiksim, ir saistīta ar dažādām tempa maiņām, ja? Ja mums parādās kaut kādas ambīcijas uz rezultātu, vai vienkārši gribas mazliet dažādot šo procesu. Un, nu, un tad ir šie dažādie pulksteņi, viņiem ir, teiksim, tiem vienkāršākajiem ir tas, ka viņi mēra pulsu, mēra laiku, kas faktiski ir tie svarīgākās tās lietas. Un tad vēl dažs niansītas klāt, nu, tie paši niknākie pulksteņi, tad jau liek jūs noskrietot distanci uz kartes, tur ir GPS iekšā, jūs redzat ātrumus, teiksim, uzreiz jau pulkstenī varat kontrolēt. Ja, nu, teiksim, nu, pulsu mēra visu, bet ja tās novitātes ir tās, ka pulsu ir agrāk mērīja tikai ar pulsu siksnām uzliekot ap krūtīm, tad tagad jau var ņemt pulsu no rokas un viņš ir rāda pareizi. Ja, te ir jautājumi, vai cik viņš ir precīzi, tur jau ir sistēmas, kas rāda pareizi. Tagad tās iespējas ir ļoti dažādas. Vienkāršākie nekontakti ar kompjūteru, sarežģītākie jau kontaktējums, faktiski dienas grāmatu vairs nav ar roku jārakst. Nu, un tad katram attiecīgi pēc viņa vaidzībām izvēlamies, nu, palīdzam izvēlēties to atbilstošāko. Raimond, principā, jebkuram nopietnam skrējējam, kas grib attīstīt šo prasmu arī un vairāk un sasniegot rezultātus, vajadzētu pulsometru? Nu, es teiktu nopietnam amatierim. Tie, kas skrien mazliet uz divām stundām maratonus, viņiem ir šie pulksteņi uz rokas, bet viņi pulsu nekontrolē. Viņi sev pazīst ļoti labi. Viņi mēra ātrumu vairāk. Ja? Teiksim, tad, kad tu esi tajā periodā, kad tev ir skaidrs, kad skriešana, tas ir tas, ko es gribu darīt, un protams, ka tie, kas grib darīt, viņiem sāk jau interesēt visādi parametri, tajā periodā tev noteikti ir vajadzīgs. Pašam iesācējiem es arī neteiktu, ka jāskrien uz veikalu, pirmā lieta, ko nopirkt, tas ir pulsometrs. Tev ir no sākuma jāsaprot, vai tu gribēsi to sportu darīt, un tad, teiksim, to var darīt. Kaut gan pulsometrs izmanto arī citos sportos. Zanda, tev kā treneri atnāk klients, tu arī uzreiz iesaki, vajag pulsometru? Vai līdzīgi kā Raimonds tomēr sākumā pagaidīt? Nu, es līdzīgi kā Raimonds, ja tas iesaku tā kā pamēģināt, vai tas patīk, vai to gribi darīt, un ja jā, tad noteikti, jo iesācējiem bieži vien ir tāda kļūda, ka viņi ir uzreiz ātri skriet, un pulss ir debesīs, ja, un tur nekas labs. Gara distance nesanāk. Jā. Nu, pat īsa distance tur pat nesanāk. Tāpēc es iesaku pulsometru, un tad attiecīgi vadoties pēc pulsiem arī tālāk trenēties vai skriet, vai skriešanu tā kā ar iešanu kombinēt, tā lai viss ir zem kontrols. Kēlī, vai arī jūsu ikdienas skriešanas neatņemam sastāvdaļa ir pulsometrs? Ikdienā nē. Man kopumā īpaši nepatīk īpaši garām distancēm, ka kaut kas traucē. Vai, nu, tas laikam arī tie ir psiholoģiski, bet tas, ko es daru, gan es laiku pa laikam uzlieku pulsometru virsū, lai tieši kā arī Raimonds minēja, labāk sevi iepazīt un saprast, teiksim, dažādiem ātrumiem, kā tas sirds tā kā darbojās. Es izmantoju attālumu vai, teiksim, ātrumu merišanai, tie aplikācijas, kas jau ir telefonā. Tam atkal ir pietiek ar GPS, nevajag obligāti atsevišķi pulksteni. Raimond, kādas ir vēl populārākās ierīces, ko šobrīd skrējēji izmanto? Nu, teiksim, pulsometrs, ko liek uz rokas, tas ir kā pulkstens. Jā, tur ir vēl viena tāda niansīta, kad ir jāsaprot, vai to pulsometru lietos arī ikdienā vai nē. Un tur ir bišķiņ tas dizaina jautājums un tā, jo tas dažkārt var ļoti palīdzēt. Ja tu iepazīsties kaut kādās biznesa sarunās ar svešu cilvēku un ir pulsometrs un izrādās, ka tie hobi ir līdzīgi, nu, tas saruns ir daudz vieglāks. Ja? Runājot par gadžetiem, kas tagad ir palikuši pieejamas un populārs, tās ir šīs pulsa siksnas ar Bluetooth signālu, teiksim, iespējām.
Tātad viņas var kombinēt ar telefonu. Faktiski telefonā ir iekšā viss, ja? Tur ir mazliet jautājums par tā GPS precizitāti, kurš tā kā pulksteņiem ir precīzāks, jo viņi vairāk enerģijas spēja veltīt tieši šai funkcijai. Bet telefonā nav pulsu iekšā. Telefonā nekā arī to pulsu acim redzot neiedabūs iekšā, jo viņi tik cieši kaut kur pie ķermeņa neviens nestiprinās klāt un telefonu tam nav arī paredzēt. Tāpēc ir šī Bluetooth siksna, uzliekot siksnu, teiksim, tu vari iegūt arī telefona pulsu iekšā. Pēc pulsu trenēties. Pa citiem gadžetiem runājot tādi, nu, kā lai saka, visādas pudeļu somas, lai ņemtu dzeramo līdzi un želejas un tādas lietiņas, ja tās ir tādas sīks jau niansītas, teiksim, kurām, kā lai saka, tā pielietojamība ir stipri retāk, varbūt nekā, teiksim, šim gadžetam, kurš tiešām ja runājam pa gadžetiem, tad viņš ir tas nozīmīgākais, teiksim, viss, kas ar pulsu lietām un ātrumiem un distancēm saistīts. Raimond, jūs pieminējāt tālruņus, viedtālruņus. Kādas ir populārākās aplikācijas, ko šobrīd skrie izmanto savos telefonos? Nu, populārākā viennozīmīgi ir Endomondo, zem nosaukuma Endomondo. Ja? Viņas ir daudz katram ražotājam, kurš nopietni, teiksim, ar pulsometriem darbojās. Ja? Viņiem visiem ir savas vietnes, bet dotā brīdī nu, Garmin ir Garmin kompānija, kas varbūt iepriekš bija pazīstama vairāk kā GPS kompānija. Ja? Nu, jau arī TomToms ir sācis ražot pulksteņus ar GPS. Ja? Tad Garmins konektē ar vairākām aplikācijām bez tādām liekām sarežģītībām. Principā jau uz to pašu Endomondo var pārlikt no jebkura pulksteņa. Ja, teiksim, mazliet iepazīstoties ar tam tehniskām niansēm, var pārlikt no tās pulksteņa ražotāja vietnes uz Endomondo. Bet, nu, Endomondo ir populārākais. Endomondo es zinu, es arī esmu tur. Ko vēl bez Endomondo jūs varētu ieteikt? Kuras vēl aplikācijas ir labas? Nu, ir Garminam ir sava vietne. Ja teiksim, Sunto ir sava vietne. Mūskont saucās, ja tas viss ražotāju mājaslapās ir. Adidām ir sava vietne, ja teiksim, kur tas viss tiek liks un pietiekam. Tad viņš jau diezgan līdzīgs kopumā ir, ja, kas tiek lietots. Manuprāt, ir vispār kaut kādas 11 aplikācijas, kuras ir apritē, bet nu, ja cilvēks tikko sāk un pietiekam populārs, tas Endomondo ir tā jau aizgājis. Ja, kad, es pat domāju, tur var tā īpaši neiespringt. Ir Nike, jā, Nike pulksteņiem ir sava vietne, teiksim, tā ka viņas ir ļoti daudz un principā tā informācija ir dabojama diezgan līdzīgārā. Zanda, kā tavā ikdienā, gan pašai sportojot, gan trenējot, tiek izmantotas tehnoloģijas, varbūt padalies? Ko vēl tu bez pulsmetriem vai kādas lietas aplikācijas tu izmanto? Nu, es arī esmu Endomondo. Un, tad vēl Mēs pat esam draugoši ar Endomondo. Jā, varētu būt. Tad es vēl izmantoju tādu aplikāciju Training Peak, kas ir vairāk tā kā treniņu dienas grāmata, kur arī es, tā kā, tur man ir sastādīts tās treniņu programmas. Pēc kā es trenējos, ir ierakstīts tā kā plānotais, un pēc tam var pieslēdzot to pašu Garmin pulksteni, jā, un viņš iemet iekšā tur to savu treniņu. Un, nu jā, un tad es varu sekot līdz, kāds man ir progress, regress, cik es esmu izpildījusi uzdevumu vai nē, esmu izpildījusi. Un, tā, jā. Papildus pulsometram arī kāds gadžets, ko tu izmanto? Nē, pulsometrs... Telefons ar šīm te aplikācijām. Tad tas būtu ideālais komplekts, ko tu varētu ieteikt saviem klientiem? Jā, vairāk, bet nu, tiešām nu, traucēja, jo tu vēl kaut ko ar sakarinu savu klāt. Jā, agrāk man bija, tagad es skrienu Garmin pulsometru, pirms tam man bija Polar pulsometrs, kur vēl tās tehnoloģijas nebija attīstījušās, ka tas GPS uztvērējs bija atsevišķi jāliek uz rokas. Un tev ir pulkstens un vēl tas, un telefons, tas bija tāds... Jā, nebija diez ko vērts skriet. Tagad pulkstenī, principā, viss ir iekšā. Tev pat īsto telefonu nevajag līdz, jo pēc tam vienkārši to pulksteni saknaktē ar aplikāciju, un to viss parādās arī tur. Zāna, kā šīs tehnoloģija attīstība ir varbūt veicinājuši tavu skriešanas prasmes? Vai tieši pretēji varbūt? Nē, protams, tas ir veicinājis. Ja to... Tu tad disciplīnu ietur, tu lielāk iespējas sekot? Jā, sekot līdz arī, teiksim, tai attīstībai, cik ātri tas, piemēram, skrēja pirms gada, cik ātri es skrienu tagad. Vai es tagad divas nedēļas izlaidu, biju apslimusi. Un, kā es saku, es bišķi atmest atpakaļ, jā, tā kā, jā, var ļoti labi sekot līdz. Kērlī, Telekom ir lielākais tehnoloģiskais uzņēmums Latvijā, un pateicoties arī šīm tehnoloģijām mēs varam vērot šo sarunu.
Sakiet, kādas ir jūsu attiecības ar tehnoloģijām personīgi? Diezgan tos. Es izmantoju gan Training Peaks, gan Endomondo. Pēdējā laikā gan vairāk aplikācijas, kuras nav sociālā vidē, jo es vienā brīdī sajūtu, ka tās aplikācijas, kas ar sociālu vidi spiež, man to vidēju ātrumu pārāk daudz uzspiest kaut kādu, tad, kad nu, nevajadzētu, jo nu, tā vienu laikam pamatiem ir trenējotas, ka vajag skriet lēnāk nekā vajadzētu. Bet man ir aplikācija, kas savienojas arī ar Training Peaks, tā ir specifiski tieši maratona. Treniņiem to ir izstrādājis atkal no Amerikas, Hal Higdens. Tur man patīk, ka tur tiešām es ievadu iekšā datumu, kad man ir jāskrien savus maratons. Un tad atbilstoši arī ir treniņas, teiksim, tās plāns ir konkrēta aplikācija, un tas eju un to arī skrienu. Jā. Tad, ja es slinkoju, tad aplikācija man padod arī ziņu, ka pēdējais laiks iet skriet. Jā. Maratons vispār ir ļoti lielisks veids, ka man liekas sevi īstenībā nodisciplinēt, jo tās bailes, ka tu nespēsi to distanci noskriet, tas tev tiešām no mājām izdzina ārā arī ļoti lietainā agrā rītā. Bet tā kopumā izmantoja gan pati aktīvi sportojot. Ja mēs runājam par Rīgas maratonu, par tālāko maratonu, tad pagājušajā gadā es ļoti aktīvi izmantoju arī mūsu aplikāciju, kas ir Rīgas maratonam izstrādāta. Jo tā kā tu minēji sākumā, kad var ievadīt īstenībā skrējienu muru, un tiešām pēc skatas var ļoti precīzi redzēt, cik tālu tas skrējais ir. Un tad, ja pašām distance vai nu noskrieta, vai nu arī neplānojas skriet, tad var atrast cilvēks arī uz distances un just viņam līdzi turpat un redzēt, kā viņam iet. Tā ir ļoti laba iespēja. Tur arī informācija par to, kas notiek, kur ir treniņi un tā tālāk. Jums redzās tā ideja, tas kaut kur jau bija pasaulē vai jūs pirmie realizējāt to? Aplikācijas bija arī iepriekš pasaulē, īstenībā to, ko mums to vajag, to tieši atvilku no Amsterdama maratona, jo viņiem ir diezgan laba aplikācija izstrādāta tajā. Un man tiešām arī likās, ka ir ļoti labi, ka tie kāds skrien, tad to var sekot līdzi. Bet, tādām mums ir vēl vairāk virkne citu tehnoloģiski iespēju, tas pats uzmundrina LV un ir lielie ekrāni, kur var nodot sveicienus, tādas iespējas pasaulē organizē tikai pāris maratons. Tā kā tehnoloģiskā ziņā es teiktu, ka Rīgas maratons visnotaļ ir viens no tādiem advancētākam jeb priekšgājiem arī daudziem citām maratoniem pasaulē. Jūs pieminējāt šo uzmundrina LV, kā vispār radās šī ideja, ka cilvēki varēs ierunāt sveicienus un uzmundrināt savus draugus. Pastāstiet varbūt nedaudz vairāk par šo projektu. Tā doma ir, jo tāda, katrs, kurš skrien, zina, cik grūti brīžiem ir īpaši, kad tojas. To es arī zinu, jā. Jā, tās pēdējie tie kilometri, teiksim tā, tad, un ir ļoti svarīgi, lai ir pēc iespējas vairāk līdzjūtēji gan uz ielām, gan arī, teiksim, tad visās citās formātās. Un tad mēs meklējam veidus, kā īstenībā, palēnāt to iedzīvotāju tā kā aktivitāti, uzmundrināt skrējus, tos, kas tad, pats neskrien, tad vismaz aktīvi piedalīties atbalstot. Tad, protams, ka tehnoloģijas ir labs veids, ka var kaut ko arī ierakstīt un tad nodot to sveicienus. Tā kā ir iespēja videofilmu 10 sekunžu garumā arī nofilmēt, nodot to sveicienu konkrētam skrējējam. Tie, kuri skries 5 km, tiem iet pariņķi, tur ir pat cik skrēja vienkārši tik daudz, tad to ir grūti individualizēt, bet garākam distancēm tad sistēma saprot pēc čipa, kurš skrējais ir skrējais pāri. Pēc čipa, kas ir... Kurā vietā trasē atrodās. Jā, tad pēc skrēja numuru, tad pārskrēt pāri konkrētai vietā, tad sistēma atmeklē, ka jā, šim numuram ir nodot sveicienus, un tad skrienot var redzēt to uz ekrānu. Mēs, cik forši ir, ka tiešām trases finišu kilometros, kad nav vairs spēka, pat tiešām var saņemt uzmundrinošu sveicienu no saviem draugiem. Pastāstiet varbūt vairāk, kāds bija ceļš, lai izveidot šādu platformu, šādu iespēju.
Nu, tas ir pie lielām, tas ir programmēšanas un tehnoloģiju pieslēguma darbs, jā, tad īstenībā nepieciešams portāls, kas ļauj tad atrast skrējēju, ierakstīt savu sveicienu, var arī jau ierakstīt to sveicienu tur ielādēt. Nu, un tad ir atsevišķa sistēma, kas saprot pēc čipa. Mums ir, kad skriem pāri tam tā kā paklājumu, kur lasa arī distancētos ātrums čipiem, tad viņš padod signālu. Uz ekrānu, kad mēs atkal tad no servera ielasam to konkrēto mērījumu. Tas ir diezgan sarežģīts process īstenībā, jo mēs arī vērtējam precīzi, cik daudz tur to metru, kur tad tam ekrānam labāk būt, lai paspēja arī atrast konkrēto sveicienu, lai paspēja atrādīt tam skrējienam. Tai nav tā, ka tad, tu esi garām ekrānam, tad tikai parādās. Tā kā tas ir daudz mazo nianšu, bet tā rezultātā tad ir. Jā. Un ekrāns ir šogad būs pie Rāds laukuma. Un, attiecīgi, tad to varēs, tie, kas skries maratonu, viņu varēs sastapt divas reizes un pusmaratonu 10 km vienu reizi. Kādas ierīces, kādas tehnoloģijas, gadžetus lieto profesionāļi? Tāds paši kā iesācēji vai kaut kas cits pa viņiem ir? Nu, faktiski ir tā, jo tu esi vairāk profesionāls, jo tev vairāk, respektīvi, jo tev mazāk kaut kāda palīdzība vajag no malas. Tev apav paliek plānāki, tā palīdzība no viņiem ir stipri mazāk. Tu pats esi gatavs to slodzi ņemt uz sevim. Jā, teiksim, pat labāk lasa organismu. Pats labāk lasa profi sportisti, teiksim, ar Romānu Maileru arī esam daudz runājuši, teiksim, par tādām lietām. Viņš saka, profi sportisti jūt jau divu sitienu, teiksim, attālumā no to savu anaerobo robežu, un viņš skries tanī pulsā, ko viņš zina, ka viņš var turēt, un viņš neskries pa vienu vai diviem sitieniem augstāk, jo tad viņš ielīdīs jau to skābekļu badā un nevarēs to distanci veikt. Bet, lai nonāktu līdz tam, pieņemsim, diezgan labi var sagatavoties, respektīvi ir vajadzīgs treneris noteikti, lai tu būtu sportists, ja? Bet, dažkārt kaut kādā posmā, kad tu vēl neesi varbūt tik pro sportists, lai pelnītu pietiekošu naudu, lai tu sevi varētu uzturēt un tikai sportot, tev ir jātrenējas attālināt. Tu neesi treneri, tu pat nedzīvo vienā valstī. Un tad šie gadžeti, tas ir vienkārši ideāls variants, kā, teiksim, nosūtīt trenerim savus treniņu parametrus, kurš to var izpētīt, koriģēt. Ja? To ne tikai treners, arī gudras programmas, kur tu maksā, teiksim, pa maksu, ko tu var saņemt, un tu sev ļoti labā līmenī var uztrenēt, izmantojot šo tehnoloģiju palīdzību. Raimond, mēs noskaidrojām Zandas un Kērlī komplektus. Kāds ir jūsu paša privātais komplekts, ar ko jūs dodaties trasē? Kas jums no tehnoloģijām trasē ir? Trasē man pavisam noteikti līdzi pulsometrs, es to pulsu joprojām mēru, kaut gan es jau esmu, kā lai saka, tā pieķēris, kad es dažreiz sev arī testēju. Es uzskrienu kaut kādas tempu treniņu ātrāk un cik ir pulss tagad. Es tā galvā sev pasaku, cik ir un skatos, un principā viņš ir ļoti tūl tam. Sacensībās ir viena alga, cik viņš ir, ja? Jo mači, tie mači, teiksim, ja, tad tu vairāk sev skaties un tu paskaties tajā ciparā, viņš ir briesmīgs, un es godīgi sakot ļoti sernais notistējis to savus pulsu robežu, man jāizdomas, ka man ir viņš diezgan tomēr augstu tā anaerobā robeža. Jā. Es noteikti izmantošu, jo man faktiski gribētos kaut kā saprast. Vēl ergometriju jums noteikti. Skrējiem ir jāskrien. Jūs varat skriet arī. Jo tur ir divi varianti. Vai jūs braucat? Riteņbraucējiem ir jābrauc un skrējiem ir jāskrien. Citādi atšķirās tie pulsi un nav objektīvi. Tas tā ir. Bet, ko es vēl daru, daudzi to nedaru un maču laikos to varētu arī neizmantot, kad neņemt līdz to savu dzeršanas sistēmu. Ja? Līdz ir jāņem, tas nav gadžets, tas ir, teiksim, tā ir... Bet tā arī ir daļa no ekipējuma. Daļa no ekipējuma, jā, jo tas šķidrums un tās enerģētiskās želejas tev kaut kā ir, vai jāpaņem līdz, vai jāsarunā, ka draugi tev iedos trasē, vai arī tu barojies no tiem barošanas punktiem, kas Telekom Rīgas maratona laikā ir ļoti bieži. Ja? Tu izslāps nebūs pavisam noteikti, bet pie tiem galdiem ir diezgan liels tās bardaks,
Ja, tev ir bišķi tomēr jāsamazina ātrums un tā, un otra lieta, ka no tās krūzītes ir, no tās glāzītes ir jāmāk dzert. Un es zinu, kā tas ir jādara, ja, kad, bet es vēl tā īsti komfortabli neesmu iemācījies padzerties, pieņemsim pusmaratonu kaut kādā 18. kilometrā. Pasastiet, kā ir pareizi jādzer? Tu tā glāzīti ir jāsaspiež, ja, mums te nav, mums ir stikla, jo ja tu šitādu liesi iekšā, tev būs, puh, tas ir galīgi garam. Tā visi dar pirmo reizi, ja. Aha, viņi glāzīti jāsaspiež, ja. Viņi jāsaspiež, viņi bišķi salūzīs, ja, jo liek jau ārā ekonomiskā kas glāzīts, nu, tāds, kas nelūst un pareizi ir, ja, tas nekas, ka viņi tur bišķi kaut kur ieplīst, ja, un tad izveidojas tāds mazs pīpīts un par to pīpīti tādā mierīgā garā vajadzētu ieliet iekšā. Bet tas pulss jau ir augšā un tur tai trasē ir tā, un tu gribi ātrāk iedzert un tad to dzeršanu bišķi ir jāpiešaujās, ja. Dari, sakiet, lūdzu, pasāstiet vairāk par šo unikālo gaitas analīzes platformu, ko tā dod un kādas ir iespējas. Veselības centrs 4 ir lielākais diagnostisko iekārtu turētājs Latvijā. Nu, līdz ar to, tas, kas attiecas gan uz kardio treniņiem, gan uz visādiem citām tehnoloģijām, kas ir iespējamai diagnosticēt vispār veselību cilvēkam, ļoti plašas iespējas un augstā līmenī. Tas, kas attiecas uz gaitas analīzi, pašlaik mums ir iespēja diagnosticēt cilvēka gaitu, izmantojot podometrijas rādītājs, ja pēdu noslodzes rādītājs. Tieši gaitas laikā plus papildus mums ir video analīze divās projekcijās, sānu un taisnajā projekcijā. Un mēs varam redzēt, vai cilvēks iet pareizi, vai ir kaut kāds nobīts, vai ir kaut kāda gaitas traucējuma. Un tādā gadījumā, ja ir kaut kāda traucējuma, mēs varam domāt, vai mēs varam kaut kādu stabilizēt to potīšu pēc kompleksu, lai cilvēks varētu iet vispirms labi un fizioloģiski, un tad mēs varam domāt par to, ka, ja viņš iet un pēda ir stabila, tad viņš arī skries ar stabilu pēdu, un viņš visdrīzāk noskries labāk un ar mazākām traumām. Pastāstiet, cik svarīgi skrējiem ir pārbaudīt savus pēdas? Ar to vispār būtu jāsāk? Es domāju, ka iesācējiem noteikti būtu jāsāk vispār ar savu veselības pārbaudi. Jo, nu, viņi mēdz skriet ātri, viņu organisms mēdz tam nebūt pārāk gatavs, un lai noskaidrot savu aerobo slieksni, tad vispirms būtu jāsāk noteikti ar kardio treniņu un ar noteikšanu, kad ir tas aerobais, anaerobais slieksnis katram pacientam. Tīpšot tādā aplikācijas dzenu uz priekšu, nu, ir izdādā treniņu plānu. Jā, arī, jo tad, kad jūs zinat noteikti savus rādītājus, kāds ir sirds puls, sirds asins riti, kāds ir puls, kā vispār jūsu organisms strādā, kāda ir elpošanas frekvence, kāds ir plaušu tilpums. Tas viss jums palīdz pirmkārt noteikt to treniņu režīmu, un otrkārt tad jūs zinat, vai jūsu organisms tam ir gatavs, varbūt ir kaut kādas problēmas, un varbūt īsti vajadzētu vispirms pārstēties, un tad tikai gatavoties kaut kādam maratonam. Tas, kas attiecas vairāk uz manu lauciņu, uz pēdu diagnostiku, tad stāsts ir ļoti līdzīgs. Ja cilvēks nav skrējis pirms tam, un tagad viņš izdomā, kad es te nopērku savu krosens un uzreiz aizēju skriet, varbūt viņam nebūs nekādas problēmas, un viņš noskries kopā ar labu treneri, ar izveidot programmu. Varbūt tā, kad viņam parādīsies sāpes, varbūt kaut kāda mežģījuma potīša zonā, piemēram. Varbūt arī citas problēmas, un lai tas nerastos, es ieteiktu tieši iesācējiem atnākt uz pēdu pārbaudi, pastīties, kā viņi staigā. Jo gaitas analīze plus podometrijas rādītāja rezultātā mēs varam pirmkārt veidot tādas rekomendācijas par pareizu sporta pavisvēlu, ka, manuprāt, nepievērš lielu uzmanību. Nu, un tad var domāt, varbūt ir nepieciešams kaut kādas ortopēdiskās zoles, kaut kādu pēdu stabilizātoru, kas notur to pēdu fiziologiskajā pozīcijā, ar to domu, ka cilvēks varēs trenēties labāk un pēda nedos nekādas simptomus, kas varētu traucēt skriet. Kāda vispār ir atsaucība šajā unikālajā platformā? Daudz maratonisti jau to ir izmantojuši? Tie, kas tagad skrien un gatavojas maratonam, viņi nāk, tāpēc, ka viņi ir sākuši vairāk skriet. Nu, dažiem ir tā, ka ir kaut kādas problēmas, un viņi vēlās zināt, vai tā problēma tiešām ir pēdā, nevis viņu treniņu režīmā. Nu, tad mēs skatāmies, vai tā pēda noslodze ir pareiza vai nav pareiza. Dari, vai jūs varat piekrist Raimondam, ka ir Latvijā, zinām, skriešanas bums, un līdz ar to cilvēkiem gan gribas skriet, gan arī vairāk vajadzētu apmeklēt šādas unikālas platformas, lai notestētu sevi? Jā, noteikti. Es domāju, ka tā ir tā tendence, kad cilvēks seko līdzi savam
dzīvesveidam. Viņi ir sākuši skriet, viņi skrien maratonā. Tā ir tāda, man liekas, tāda kultūra jau izveidojusies Latvijā nepilnu, nezinu, cik gadu laikā, bet pavisam nesen, manuprāt. Nu šie 7-8 gadi, kad maratons palika atkal ļoti populārs Latvijā. Jā, un cilvēki, teiksim, tie, kas skrien, viņi palikuši vairāk, līdz ar to arī nepieciešamība pēc pēdu un gaita diagnostikas arī ir pieaugusi. Dari, kā jūs raksturot vispār mūsu latviešu skrējēju pēdas? Mēs esam gatavi nopietnai skriešanai. Vai ir kāda atšķirība ar mūsu pēdām un citu valstu skrējēju pēdām? Es domāju, ka īsti tāds, teiksim, ja mēs runājam par Eiropu, lielas atšķirības pēdās nav noteikti, nē. Bet vai mēs esam gatavi vai nē, es neesmu, teiksim, diagnosticējis visu skrējējus Latvijā, tāpēc es nevarētu tā vispārināt rezultātus. Kāds radies iespējas? Par tiem skrējējiem, kurus esmu redzējusi, man ir iespējas, kad ir kaut kāds neliels problēmas, bet tās ir, teiksim, tik sīkas, kad viņus var izsināt ļoti viegli, efektīvi un cilvēkam vairs nebūs nekāda problēma. Tāpēc kopumā man par skrējējiem Latvijā ļoti labs iespējas, ja tā var īsti teikt. Raimond, noteikti jūs esat redzējis daudz pēdas, nāk cilvēki pie jums iegādāties visādas tehnoloģijas un arī apavus, vai jūs varat piekrist darēt? Apavi kā, teiksim, svarīgākā skriešanas ekipējuma daļa, mēs nerunājam par tehnoloģisko, bet par ekipējumu kā tādu. Un šo apavu tirdzniecībā mēs pieejam ļoti nopietni, arī taisam pēdu testus netik nopietnā līmenī kā pie dakteriem, jo mēs neesam dakteri, ja, bet mēs veicam šo filmēšanu no aizmugures, lai noteikti pēdu stabilitāti. Tad par šo pēdu stabilitāti, teiksim, ir tā, kad mūsu statistika ir ļoti līdzīga ar vienu, es nesen lasīju vienu Anglijas skriešanas veikalu tīklu analīzi. Nu, apmēram 75% cilvēki ir vajadzīgs kaut kāds lielāks vai mazāks atbalstiņš kājai, jo šī saucamā pārpronācija, nu, tāds bišķi tehnisks termins, ja, bet tas ir tāda pēdu šķiepšanās uz iekšu pirms atspieriena fāzes. Viņi novērojam, nu, kādu 75% gadījumu apmēram, un tad, teiksim, ir skriešanas apavu ar tādu iestrādātu tehnoloģiju, kas stabilizē šo lietu, ja? Un ja cilvēkam, teiksim, arī nostabilizējot pēdu, nu, viņš jūt skrienot kaut kādu diskomfortu, tad mēs viennozīmīgi rekomendējam griezties pie ortopēdiem un pārbaudīt šo pēdas, teiksim, noslogojumu, ja? lai būtu tā, kad, teiksim, tā noslodze tiešām ir pareiz un ko var panākt ar pēdiņu palīdzību piekorektējot. Jo skriešanas apavs viens pats to, teiksim, visu izdarīt nevar. Zanda, tu arī daudz strādā ar cilvēkiem treniņos. Ko tu varētu teikt par mūsu pēdām? Nu, es ļoti reti, kad tīri cilvēks, kas atnāk un jā, viņam ir mērķis skriet. Vai klienti sūdzās bieži par, teiksim, par problēmām pēdām? Jā, un tad mēs veicam speciālus vingrinājumus un trenējam pēdas. Un ir pāris klienti, kuriem, jā, mēs esmu izstrādājusi speciālus pēdas vingrinājumu kompleksu. Un tad to veicam, ja, to bieži vien jūt pie kaut kādiem līdzsvaru vingrinājumiem, ja, ka tur no ļoti pēda nogurst un pēc tā. Jā, tas ir diezgan apnicīgi un garlaicīgi. Bet ļoti svarīgi, ļoti svarīgi. Nu, viss, nu, kā jau teicu, ka viss sāks no pēdām. Zanda, tajos brīžos tu klientiem saviem iesaki apmeklēt šīs īpašās pārbaudes īpašos jā, testus? Jā, es arī esmu daudziem, kas tieši tā kā ir nolēmuši tā kā sākt skriet vai turpināt skriet vai atsākt skriet vai kam ir, tā kā ir nonācis pie secinājuma, ka ir jānopērk jauni apavi, tad es noteikti iesaku notestēt. Keli, jūs varētu būt tāds laba iedvesma. Patiešām no šīm visām problēmām, ko jūs minējāt, jūs tikāt līdz pilnam maratonam. Jā. Pastāstiet, cik gadus jums vajadzēja, lai tik līdz pilniem maratonam? Nu jā, tad tā pamazām skriet es sāku jau sen, tad sāku skriet, tas bija no vismaz 11 gadus atpakaļ, paskriet kaut kāds pāris mēnešus, sāka sāpēt celi, tad es domāju, nu jā, laikam nav priekš manis vai vismaz nav uz asfalta. Nu, tad es pārslēdzos vairākus gadus, es skrēju orientēšanos mežiņā un tad likās, nu jā, nu tad tur man nekas nesāp, tad viss ir kārtībā, var skriet. Un īstenībā tā, kad Rīgas maratonam vienu gadu bija pieteikusies, nu, tīri, lai pamēģinātu to pusmaratonu, tas bija kaut kādus 4 gadus atpakaļ, tad likās, ka īstenībā nu, maz tik grūti nav, ka pusmaratons bija daudz vienkāršāk nekā es domāju, un tad kopš tā laika sāku tā kā domāt, vajag tomēr to pilno maratonu skriet. Nu, tad es
Gatavoties pilnām maratonam, es izgāju pēdu pārbaudu, nopirku sev tā kā kurpes. Kurpes arī jāmaina riek pēc kaut kāda kilometrāža obligāti. Un nomainīju soli, attiecīgi tajā vietā likt vispirms papēdi, kas ir tā kā sitienas celiem, sāku likt vairāk no pirksgala. Tad sākās problēmas ar kauliplēvēm, jo nu, tā kā izrādās, ka tas prasa citu slodzi ikru muskuļiem un tā tālāk. Droši vien var daudz vēl precīzāk tā kā to visu izstāstīt. Un, es visu laiku kaut kādā mirklī izrādās to, es tikai vēlāk uzzināju, ka tās kauliplēvi iekaisums ka ir pārgājis pašā kaulā. Un, es domāju, ka man vienkārši saites sāp un tā kā mēģināju tur gāju uz masāžām, liku tur tos teipus un visu kaut ko, bet nu, tad tāpat tā kā tā. Un, jā, Amsterdamā toreiz gribēju startēt un tad aizbraucu, saprotu, nu, ka nu, nevaru paskriet. Un tā. Tā kā tas man līdz ar to no tāda gatavošanas maratona treniņam, tā ir morāli laikam 4 gadus, bet fiziski 1 gadu. Tad jūs atradāt ar visu lūzumu pa vidu, jā. Tad jūs atradāt savus īstos apavus, īstās zolītes un spējāt pieveikt arī pilno maratonu. Īstos apavus, īstās zolītes, pareizos treniņus un jā, tad arī varēju. Kurā vietā jūs noskrējāt pilno maratonu? Pilno maratonu Stokholmu noskrēju pagājušajā gadā. Raimonda, par apaviem varbūt. Mēs šodien runājam par tehnoloģijām, bet moderni apavi ir daļa no tehnoloģijas, daļa no mūsu ekipējuma. Noteikti. Norobežojoties no zīmoliem, kam ir jāpievērš uzmanība visiem skrējējiem, lai izvēlotos tiešām labus atbilstošus apavus skriešanai maratonā? Nu, pirms apavu iegādes ir manā skatījumā vajadzīga obligāta intervija ar respektīvi intervija pārdevējs. Un šis potenciālais apavu ieguvējs atbild uz jautājumiem, jo ir jāsaprot, ko viņš grib, kāds distances skriet, cik ātri viņš jau skrien, ko plāno skriet, kam tas apavs ir vajadzīgs, jo apavi ir ļoti dažādi un tas iedalījums tā, nu, rupi varam iedalīt, teiksim, tur treniņa apavos un tad ir tempa treniņa apava un vēl maču apava, ja, un tie apavi paliek arvien vieglāki un ja viņi paliek vieglāki, viņi arvien mazāk palīdz cilvēkam, viņi nodrošina tikai to, ka tev ir mazāks svars jānes līdz un tas rezultāts būs labāks, bet ja mēs gribam izvēlēties priekš treniņiem, tad, nu, apavos ir kaut kādas vispār patsmi tehnoloģijas, ja tā skaitīt kopā, ja, kurš nu uzrakst uz tā apavu diezgan daudz ko virsū špiker, kurš neuzrakst gandrīz neko. Un tad ir, teiksim, tam cilvēkam, kas nu, viņus pārdod, ir diezgan labi jāpārzina, teiksim, tās lietas. Un pamatā jau ir šī stabilizācijas lieta, ja tad ir apavu mīkstums ir noteikti svarīgs, jo mēs dzīvojot urbānā vidē, teiksim, pa mežu skriet, kas ir mīkstāka vide, ja, kur arī tika minēts, kad ceļu sāpes pāriet, ja, teiksim, tas ir mums ir jāizvēlas mīkstāka apava, ja ir kaut kāds tāds liels asfalts slodzes un ir kaut kāds varbūt jau traumiņš saķerts. Ja. Tā kā apavos nu, ļoti daudz, kas ir iekšā un diezgan strauji mainās, nu, teiksim, attīstās un tā tendence tomēr tāda, ka apavi paliek, respektīvi viņi saglabā mīkstumu, bet tomēr tas svars iet pamazām nost. Ja? Tā, jauni materiāli tiek atrast, lai viņi pareizi pieguļ, amortizē, absorbē šos triecienus un palīdz arī, teiksim, skriet. Bet tā, nu, diezgan grūti ir pašam, pieņemsim, kaut vai pašā internetā, ja, veicot arī testus tādus, kas tiek piedāvāti, lai tu noteiktu savu pēdas tipu un tad tev iesaka modeļus. Man absolūti 100%, es esmu mēģinājis godprātīgi šos tests aizpildīt, 100% nepareizs apavs iesaka. Jo es uzkāpjot uz elementāru testa, ko mēs taisam veikalā, kur ar piešautu aci, jau, teiksim, pat nepalielinātā režīmā bieži vien var redzēt, vai ir vai nav kaut kāda problēma, teiksim, tad, nu, to tomēr būtu ieteicams veikt, nu, tā tie, kas daudz grib skriet. Principā jūs neiesakat nevienam pašam iet un uz savu galvu pirkt kaut kādas apavas, labāk tomēr ļauties šai intervijai un ļaut apavas izvēlēties profesionāļiem. Nu, ja skrien līdz 10 km nedēļā un skriešana varbūt nav tas pamats sports, ja, tad, teiksim, un tas 10 km sadalīt nevis tā kā vienā reizē, vienreiz nedēļā, bet viņi tur sadalās uz 3 vai varbūt bišķi vairāk reizēm, nu, tad tur īpašu uzmanību tam apavam var arī nepievērst, ja, jo tā ir maza slodze salīdzinoši, bet ja jau tu sāc kas sākās maratonu, pusmaratonu. Nu, tur viennozīmīgi. Ja? Un, teiksim, pat sportisti un pat treneri, mēs ar Romānu Melderu esam runājuši, kas ir ļoti, kā lai saka, rūpīgi izpētījis dažādas lietas. Ja? Teiksim, tad pat viņam bija tāds jaunums, ka mēs sākam tā rūpīgāk pieiet apaviem, pastāstot viņam, teiksim, kāds ir tās iespējas, ko apavs varētu dot, tad viņam bija pārsteigums, ka,
arī tā ir tēma, kas ir jauna bišķiņ priekš viņa un kad tiešām arī apavs var palīdzēt, teiksim, rezultātu sasniegšanā. Ne tikai treniņa režīms pareizs, ne tikai pareiz ēšana un visas lietas, kas arī ir svarīgas, teiksim. Man kā ar šīm modernākajām tehnoloģijām vai Latvijā mums viņas atnāk ar nokavēšanos vai mēs sakojam līdz visām modernākajām tendencēm? Ar tām modernajām tehnoloģijām ir tā, kad pieņemsim Sunto, kad izlaid savu tagad, nu jau trešais, tas saucamais ambit, pulkstenis ir iznācis, bet tā kā iznāca pirmais, man, es biju ticis pie tā pulksteņā un mums bija komandējums Vācijā tur pa sporta līniju un teiksim, daudz cilvēku riņķī, kas ar skriešanu nodarbojās un lieto pulsometrus, tad Nu, Eiropā vēl daudziem nebija nonācis, un viens amerikāns teica, viņam būs pēc pusotru mēnešu. Tā kā... Nekād, mēs tur pat vien esam augšā. Nekādu kavēšanos šai jomā es tā īsti nejūtu, teiksim, jo nu, Latvija, ok, viņi ir maziņi, iespējams tāpēc, ka mums tie daudzumi ir maziņi, kas ir vajadzīgi, tad iedot tos mazos daudzumus, lai viņi dabūja, teiksim, bet acīm redzot, sākumā tikko kā parādās kaut kāda jauninājuma, teiksim, tehnoloģija lietā, viņi nav pieejami uzreiz, acīm redzot, tik ļoti neierobežotā daudzumā. Nu, tās pašas rindas New Yorkā pēc tiem iPhoneiem, ja, nu, kad tas kaut kā liecina, kad nu, tāds, nu, ir ažiotāži arī, protams, ja, bet es domāju, mēs šīnī jomā galīgi neesam apdalīti. Raimond, jūs esat noskrējis divus maratonus Berlīnē un Ņujorkā. Kāpēc tieši šajās pilsētās un kurš no maratoniem bija īpašāks? Tas slavenais Ņujorkas maratons? Nu, kā es saku, Ņujorkas maratona laikam vajag vispār atstāt pēdējo skriet. Ja? Jo, pēc tam vairs nekur negribas skriet? Nu, cik es esmu lasījis, riņķi, es ļoti daudz lasīju pirms tā pirmā. Tas mums bija tāds ekspromptum lēmums. Mēs tur bišķiņ izmantojam savus kanālus Asikā, ja, kad mums nebija šī loterija jāiet. Mums nogarantēja dalību, teiksim, bet mēs tā izlēmām pavasarī, kad, nu, ir bišķiņ jau kaut kas ir paskriet, skrienam maratonu. Tas bija 2010. Gadā, un mēs tikām klāt pie tā maratona. Protams, mums novēlēja veiksmīgi gatavošanos, bija vēl pusgads palicis, un tas viss bija nu, ritīgi forši. Un tas maratons, nu, acīm redzot, viņš ir labākais. Jo tas visa tā aura, kas ir ap to New York maratonu riņķi, un ko es statistiku arī palasījis, pieņemsim, ka trasē ir 2 miljoni skatītāji. Tas nozīmē, visu Latviju ir... Gar trase, ja? New York maratons neiet pa apli. Kas arī nav nekāda varbūt problēma, ja, teiksim, bet nu viņš iet no punkta A uz punkta B un tu ļoti, kā lai saka, var izbaudīt arī to pilsētu. Vienmēr interesantāk ir skriet jaunās vietās, nevis Jā, pārāk. Tas ir pavisam noteikti. Un 200 grupas ir, teiksim, trasē, ja? Tad Berlīnē tā statistika ir miljonu skatītāji, ja? Un divreiz mazāk un 80 grupas, ja, teiksim, nu bišķiņ it kā mazāk, bet vienalga, tu esi lielajos maratonos, tu esi tādī plūsmā. Nu New York tas bija tāds kaut kas, wow, un tad mēs kaut kā izlēmām, ja jau skrienam pirmo, tad laižam uz turienu, iespēja bija aizbraucām. Un Berlīna savukārt atkal ir tāds ļoti, nu, kā lai saka, pieejams. Aizbraucam mašīnu un pabaud Berlīnu un pierējais noskrien maratonu. Tā. Vispār tas tāds foršs varētu būt tādiem aktīviem, teiksim, cilvēkiem, kas skrien un kam pietiek motivācija un laika arī sagatavoties tiem maratoniem, jo ir jāsagatavojas. Tur nevar iziet, nu, tāds negatavs to distanci noskriet. Tad tu pats būs apmierināts, ne tu labi jutīsies, tas viss ir galīgi garām. Ja? Vajag normāli sagatavoties, tas paņem laiku. Bet tad tu aizbrauc, izskrien, tas varētu būt tāds atvaļinājuma pavadīšanas laiks ļoti labs, ja? Jo tu ritīgi jūties, pēc tam viņu nopelnīs. Kad bija pēdējais? Kas bija pēdējais maratons? New York vai Berlīna? Nē, Berlīna bija 12. Gadā, un tad bija plāns, kad es tā biju izdomājis, ka varbūt tik pa diviem gadiem, ja, ka 14. No 14. Kaut kā īsti nesanāca, nu, šogad arī īsti nav, jo te bišķiņ visādas pārmaiņas un tā jāsakārto. Un nu, 16. Gads varētu būt, kad... Tad būs nākamais, kad, jā. Jāizdomā, kurš. Iespējams Rīgas, es saku, Rīgas maratons, tas ir tāds rakturūdīšana, jā, jo mums nav tik liels atbalsts trasē. Tu bieži vien esi kaut kādos tur tālākajos stūros viens, bet nu, tur, kur ir tas atbalsts, tur viņš atkal ir, un tās ir mājas, teiksim, jā, tā kā, nu, varbūt, kad izdomāsim. Zāna, kā ir mainījušās tendences pēdējos 5 gados skriešanā tev, kad parādījušies šie gadžeti? Kā tu skrēji pirms 5 gadiem un kā tagad? Ir kāda atšķirība? Tagad es skrienu daudz ātrāk. Bet tas pateicoties gadžetiem? Pateicoties varbūt gadžetiem, varbūt treneru ieteikumiem un sastādītajām programmām. Nu, viss kopumā, jā. Cik viegli, lai sarežģīt, vispār ir uzsākt lietot gadžetus skrējējiem? Manuprāt, ir diezgan vienkārši. Protams, ir pulsometrs sarežģītāk un ir vienkāršāk, bet nu, man kā nav bijuši nekādas problēmas ar
Es varbūt vienu iestarpinājumu, es zinu, Zanda trenējas pie Romāna Meldera, viņam ir diezgan sarežģīti treniņi, un pieņemsim, tev ir jānoskrien 20 kāpinājumu pa 800 metriem. 20 pa 800. Edgar, kā tu saskaitīsi to galvā? Pastāsti. 2800. Kā tu skrēji sēž tajā gadā? Es, kā tu domā? Es varētu saskaitīt, es vienkārši domāju, kā to vispār ir noskrēt. Tiešām treniņos 23 pa 800? Jā, jā. Nu, tas ir 800 bija grūtākā distance visiem mums sporta spēlniekiem, jo tie šie divi apli, kas it kā ir sprintā jāskrien, un beigās nu, vairs nav iekšā. 20 reizes. Nu, lūk, tas ir jākontrolē, tāpat kā peldētājiem ir jākontrolē tiem. Jā, viss cieņa, viss cieņa. Nē, nu, agrāk arī kā? Lapiņu un zīmuls, ja? Ja lietas līst, nu, kāds trīpiņu tu nepamani, ja? Kaut ko tur noskrien vairāk mazāk. Tagad ir iespējas, ka tev ir pulkstenī vai telefonā viss iekšā, viņš novibrē pēc katra, ja tev, nu, tev ir vieglāk daudz kontrolēt, jo tie treniņi paliek varbūt īsāki laika ziņā, bet viņi paliek efektīvāk, viņi ātrāk sarežģītāk un tad tie gadžeti ļoti palīdz, nu tā. Zandā, vai ir iespējams vispār šobrīd pareizi trenēties, neizmantojot gadžetus un tehnoloģijas? Tas gan zaudējums Zandā, gan arī Raimonds, varbūt sāksim ar Zandu. Es domāju, ka jā. Bet vienkāršāk ir, ka tev ir tas gadžets, tev tik ļoti... Ir tīpaši amatieriem, vai ne? Ir tīpaši amatieriem, ir tīpaši, ja tev ir kaut kāds, nu, tā sakot, kaut vai tie 20, vai pat man ir bijuši 30 reiz 400 un tādi treniņi, kad, jā, ka tev nav galvā jāpatur tā, cik es esmu noskatījis, jo kaut kādā brīdī arī skrienot to pašu maratonu, te jau smadzenes vairs īpaši nesako līdz tam, ko tu dari, jā, tāpēc tā skaitīšana, jā, Labāk atstāt to pulksteni, lai viņš skaita. Pulksteņa ziņā nekā pašam tur mēģināt saskaitīt. Raimond, jūs varat pievienoties, Zandā, ka vajadzētu? Absolūti, teiksim, sagatavoties noteikti var. Ja? Tāpat taču skrēja cilvēki arī sēž to 70. Gados pietiekam ātri, nekāda gadžeta nebija un teiksim, viss tas tika darīts. Bet tas tiešām atvieglo un nu, kā es pieņemsim ar to pašu Edgar Bertu, kas runājas, kas ir mūsu pasaules čempions, teiksim, orientēšanās sportā. Ja? Mārtiņš Sirmais, tad viņi saka, nu, līdz kaut kādam līmenim, jo mēs visi varam trenēties vienādi, bet ir jāsāk izmantot nu, visās jomās kaut kādas priekšrocības, lai tu dabūtu to savu desmitdaļu, to simtdaļu, teiksim, nost. Ja? Un tad tur ir, teiksim, nu, labi, kompresijas tās drēbes un zeķes, kas paliek kā vien populārāks. Ar var pa zināmiem gadžetiem jau uzskatīt. Ja? Nu, labi, tas nav, tās uzlabo asins rīta ķermeni. Tas uzlabo asins rīta novērš. Tur muskuļu vibrācijas, to ekonomē enerģija, ja? Jo garāk distance, jo tu tur vairāk saekonomē un beigās tu esi priekšā tam konkurentam. Ja? Ja nav zināms vai pieejams kāds zināms treneris, ja, kurš var dot padomus, tās pašas aplikācijas, ja? Viņas tev ievadot savus kaut kādus parametrus, savus aerobos, anaerobos sliekšņus un teiksim, vēlamo finiša laiku, jā, viņas tev sastāda to programmu, jā, un tad tev nav, principā, arī treneris nepieciešams. Kāda tehnoloģija izmantoja savās abos maratonos, Parīzē un Ņujorkā? Parīzē man bija, toreiz man vēl bija polar pulkstenis, jā, ar to smago GPS uz rokas, bet Ņujorkai man bija treneris, jā. Līdz bija treneris. Nē, treneris bija sagatavošanas posmā. Treneris izmantojot arī īstenībā aplikāciju, Ņujorkas maratonam arī bija šī aplikācija, kurā varēja sekot līdzi saviem audzēkņiem, ja mēs tur tā kā vairāk bijām, kā nu kurš startē. Ņujorkā man bija Garmin pulsometrs, ja, kurš Vai tu arī var pievienoties Raimondam, ka Ņujorkas maratons tas ir kaut kas īpašs? Jā, simtprocentīgi visam piekrīt, ko Raimonds teica. Bet vēl kā tāds varbūt motivācija vai tieši tāda vēlme noskriet to Ņujorkas maratonu, varētu būt arī Jeļena Prokopčuka, kas nu, ir triumfējis. Pareizi, mūsu pašas izcilās krējai. Jā, nu, tie, kas bija mani atbalstītāji līdz, viņi, protams, arī Jeļenas startu, finišu tā kā sagaidīja. Un ar teica, tas bija ļoti emocionāli, jā, ka viņi tur četri latvieši stāv tribīnēs un ļauj Latviju. Un Latvija triumfē pasaules prestižākajā maratonā. Jā. Šinī pēdējā gan viņa bija ceturtajā vietā, bet arī, nu, tas arī bija ļoti emocionāli. Nu. Kelly, es zinu, ka jūs taisties nākamu maratonu skriet San Francisco. Kāpēc tieši tur? Nu, vispār ļoti gribēs tajā pašā Ņujorkā. Tagad saprat, ka labāk uzreiz nē, bet tur ir tiešām Ņujorkā ir ļoti grūti tikt iekšā. Tur ir izlozes, lai tikt iekšā, un tas ir par to arī varēšu pastāstīt iespējas Rīgas maratonu skrējiem, kā ir iespējams dabūt vietas. Bet San Francisco tāpēc, ka sakrita īstenībā pēc laika, tas ir jūlija beigas, un
Man arī patīk tā pilsēta un tā kā, nu, arī vienmēr ir, tad, kad ir tie riktīgi gari gabali, tad maratons ir ļoti labs veids, kā iepazīt jaunu pilsētu. Tad var skriet dažādās vietās, ieraudzīt to pilsētu un iepazīt viņu tajā vietā, lai brauktu turismu autobusu. Esmu bijis San Francisco, patiešām skaisti pilsēta, vai trasi iet par šiem slavenajām kalniņiem, pār tām ielām? Nemaz nav tik traki. Tur pamatā viņi iet apkārt tur sanāk tā kā līcīm, tad tur salas tam pussalas elementiem, bet, protams, ka tur tie parki arī gar to līci ir gan lieliem kāpumiem un nebūs viegli. Jūs minējāt par iespēju tikt uz Ņujorkas maratonu no Rīgas maratona. Pastāstiet, kāda tās ir? Jā, tā tad ir Latelekom komanda kaus, un komandas kausu uzvarētājiem būs balvā tā kā reģistrētas tad vietas Ņujorkas maratonā. Tiks sakt arī daļa no izmaksām, nu, pašu dalības maksu, bet, protams, ir jārēķinās pašām ar ceļu uz Ņujorku tālāk, bet, nu, tiešām tā ir unikāla iespēja, jo tikt uz Ņujorkas maratonu tāpat ir nav viegli. Nobeigumā es gribētu katram no jums prasīt, kādi ir jūsu personīgie mērķi šī gada maratonā, šī gada Latelekom Rīgas maratonā, sāksim ar Dariju. Man ir liekam visgrūtāk, jo es šogad arī tikai vērošu no malas, kā citi bāda to skriešanas procesu. Bet noteikti es, nu, man ir tāda doma, ka es vēlētos sākt skriet un gatavoties mērķtiecīgi tieši maratonam. Cik ilga laika posmā man tas sanāks, es nezinu, varbūt tas būs 4 gadi morāli un 1 gads fiziski, varbūt citādāk. Es nemācēšu to atbildēt pēc konkrēta mērķa tieši skriešanas jomā, man diemžēl pagaidām nav. Raimonda? Nu, šī gada Rīgas maratonā vajadzētu personīgi atkal izskriet, jo pagājušajā gadā tas izdevās. Nu, kopš 2008. Gada es sācu skriet tos pusmaratons regulāri un nu, teiksim, pagājušajā gadā izdevās personīgais. Nu, šogad izskatās, ka varētu būt, kad izdodas. Tagad tas tāds tuvākais. Zanda? Jā, man ir tieši tā patās, jā, ka es arī gribētu izskriet savu personīgo rekordu. Kāds tas ir, starps? Patreiz ir pusmaratonā 1:39. Nav slikti. Kāds jūsu rekords? Man ir 1:37, bet Zanda noteikti gatava uz ātrāk spriežot pēc tā laika, ko viņi izskrēja Ņujorkā. Tā kā es domāju, tur tas ir 100%, ka būs šis personīgi. Un Kelly, jums sākumā par jūsu personīgajiem mērķiem un pēc tam arī par visu, varbūt, Latelekom uzņēmumu mērķiem Rīgas maratonā. Nu, personīgi man Rīgas maratons būs tāds treniņu skrējiens, tāpēc, ka es gatavojos San Francisco un es arī kopumā, nu tā, maratona skriešanu esmu tāds iesācējis lielā mērā. Es vairāk skrienu ar mēķi noskriet, es cenšos arī nelikt sev baigos tempus. Tā kā galvenais ir noskriet, izbaudīt procesu. Nu, kā Latelekom, es domāju, ka tas tiešām tas mērķis ir panākt, lai ir pēc iespējas vairāk skrēju. Kā mēs runājam ar Raimondu, pirms tam būtu forši, ja būtu aizvien lielāks skaits arī pilnmaratona skrējiem. Un tam es atkal savukot tiešām domāju, ka ir ārkārtīgi būtiski tas, lai pēc iespējas vairāk līdzjūtēju uz ielām. Jo tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc es skrienu. Maratons kaut kur citur, jo tas emocionāli skrējiem tajā brīdī ir ārkārtīgi liels iegūms. Tā kā visiem tiem, kas neskrien pašas, tiešām aicināt nākt uz ielām, just līdzi visiem, arī tiem, kurus jūs nepazīstāt, izmantot plauksus, izmantot balsus un tiešām atbalstīt. Taurus un Bungas arī. Jā. Paldies šīs dienas maratona domnīcas dalībniekiem, paldies dāmas, paldies Raimond. Tiekamies jau rīt 9:00 vakarā. Esiet sportiski, izaiciniet sevi, ļaujieties modernajām tehnoloģijām, kuras gan jūs trenēs, gan arī sargās. Tiekamies pavisam drīz Latelekom Rīgas maratonā. Visu labu!